Spītējot diezgan brāzmēnējam vējam, Madonas pusē aizvadīt ilgi gaidītā melliņu svētdiena, kas tūs un tālus veselīgās ogas cienītājus, nu jau ceturto reizi pulcināja Vestienas pagasta zemnieku saimniecībā Jāņkalni. Kaus ir paši svētku apmeklētāji, tā ir diena, kas veltīta sev un ģimenes atpūtei. Katru gadu mēs braucam uz melliņu svētkiem, jo te daudzi pasākumu visādu visas dienas garumā ir ļoti interesanti. Par atpūsties, odziņas palasīt, ieaist. Ļoti patīk, viss patīk, atmosfēra patīk, patīk visi apkārtnes, skaistā Vestiena un Kāla ezers, un tirgotāji, un koncertiņi, un suņi, un viss bija brīnišķīgi. Un cilvēki galvenais. Līdz ar mājražotāju tirdziņu starp našķošanos ar ogām un kārumiem, ikvienam bija iespēja nobaudīt gardēžu pusdienas īsti latviskā virtuvē, iegrimt mūzikas skaņās vai teātras sniegumā, radoši darboties kopā ar bērniem un izbaudīt daudzpusīgo programmu, šoreiz nedaudz citādākā pasākuma konceptā. Vairāk pārdomāts tā kā tas teātris, kas tā kā savādāk nekā citus gadus, un suņu šovs, un esam vairāk tā kā izkliedētāki, jo pagājušajā gadā bija problēma, ka viss lielais bars bija vienā pļavā un rindas bija kilometriem garas. Šogad tagad katrs ir savā stūrī un vieglāk saorganizēties. Līdz tek uz tam vislielākā uzmanība, protams, tika veltīta pašai mellenei. Kā ik gadu arī šogad par īpašām svētku cenām varēja doties melleņu laukos, lasīt spainītī un piest pilnus vēderus. Mēs pirmo gadu šeit it kā forši, forši izbaudam vispirms ogas un tad Un tad iesim tālāk izklaidēties. Nu, ļoti jauki, tas nekas, ka tāds vējš, bet nu, jauki tādā kompānijā visiem kopā rosīties un pagaršot Latvijas mellinītes. Maz odziņu nevar atrast tās lielākās. Droši vien, ka laikapstākļi ietekmējuši. Nu, gan jau. Bet nē, ir jau ogas, te ir, ka paceļat paskatāties, kas pa zaru. O, vienreizēji skaists. Ir labi. Ir labi, jālasa tikai. Un ļoti jauki tāda nu, pozitīva atmosfēra un pārdomāts ir, bet viņi jau ir vairākus gadus, es skatījos pēc afišām, jā. Un šogad mēs ar tā nolēmām atbraukt. Apmierināti? Jā, protams. Redz ogu pilns painīts jau. Stādīsim mājās. Nopirkāt stādiņus? Pirksim, jā. Kā liecina nebeidzamā rinda pie stādiņu tirgotavas, interese par audzēšanu savos piemājas dārziņos pieaug ar katru gadu. Iegādāti divi stādi, es tā skatos, vai tur pat vairāk. Kas tad tika iegādāts un uz kuriem brauks? Brauks uz Madonu, iegādāti divi dažādi stādi. Mājās jau ir deviņi stādi, kuri ir arī šeit iegādāti. Pagājuši katru gadu, kā brauc, tā ir iegādāti pa divi, trīs stādi. Kā ražo mājās? Labi, mazbērniem garšo. Ļoti daudz, liela raža šogad bija ļoti liela. Spaiņi, Jānis ar ūdeni, jālei, un tad ir ogu ļoti daudz, ļoti. Paparot vajag visas. Un tie baros arī mūsu pēc tā. To apliecina arī Jāņkalnu saimnieki, kuriem šīs vasaras sausums nebūtu nav bijis vieglākais laiks. Nu, protams, mums arī skar tas pats karstums, kas visus pārējos, bet par laimi mums ir laistīšana, kas ir liels atspaids. Bet šogad visas ogas praktiski gatavojās vienlaikus, un ja pagājušajā gadā ar melleņu svētkiem mēs atklājām melleņu sezonu, tad šogad var teikt, ka mēs noslēdzam. Kā dzīst Ilze, šī ziema Jāņkalniem solās būt nedaudz grūtāka, jo melleņu raža ir saimniecības galvenā ienākuma nesēja. Nu, šogad ir mazāka raža, diemžēl. Mazāk esam paspējuši priekš sevis ielikt. Bet nu, mēs ceram uz nākamo gadu, jo ātrāk viņas beidz ražot, jo nākamgad būs labāka raža. Kā stāsta Ilze, ar katru gadu melliņu platība pieaug, nu jau to stādījumu aizņem 9 hektārus zemes, taču līdz tik uz tiem audzētas un pārstrādātas tiek virkne dažādu ogu un augļu un nepārtraukti strādāts pie saimniecības izaugsmes. Ir arī rabarberi, arī šogad mēs jau rabarberu stādus tirgojam ar visām stādu pasēm un paši audzējam arī rabarberu stādus. Cītīgi arī audzējam citronijas un ar ābelēm strādājam. Un šogad mēs arī esam jau iesākuši procesu certificēties uz bioloģisko saimniecību. Atliek vien novēlēt saimniekiem darboties prieku izturību un jaunas inovatīvas ieceres, lai atkal nākamvasar tuvi un tāli melleņu cienītāji var sabraukt ģimeniskajos melleņu svētkos Jāņkalnos.